Šodien mums tā kā par daudz dzīvokļu ēkām bija paredzēts runāt, un man te Inese piekabināja vēl globālos izaicinājumus, tāpēc, ka es vienā tādā sagatavošanas sapulcē pieminēju tādus, un tādēļ neņemiet ļaunā, es arī šodien kaut ko pateikšu par to. Tā ir mana vizitkārtiņa, ja kādam interesē, tad tās saites visas strādā, un faktiski internetā tu par sevi var uzzināt vairāk nekā pats tu zini, ja? Tā kā to jūs varat palasīt, jo prezentācijas būs pieejams. Par globāliem izaicinājumiem ir tā, ka mums tā kā vajag sakārtot katram savā apziņā, vai tad mums tā planēta ir galgulā jāglāt vai nav jāglāt. Vai mēs pievienojamies, piemēram, tām valstīm, kas ir ratificējuši Kyoto protokolu, vai mēs pievienojamies Amerikas Savienotām valstīm, kur nekad nav grasījusies nemaz ratificēt, un Kanādai, kur ir izstājusies no Kyoto protokola. Vai mēs pievienojamies tiem cilvēkiem 159 valstīs, kas pulcējās Parīzē, un repu dažas dienas apakaļ es apskatījos internetā 174 valstis jau ir ratificējušas Parīzes vienošanos par klimatu kontroli. Un no 197 valstīm. Jeb mēs pievienojamies Trumpam, kurš tagad atsauc savu parakstu, nu, Amerikas parakstu uz šī te protokola, ja? Kāds tam būtu sakars ar, man vakar žurnalisti ar uzdevu jautājumu, kāds tam sakars ar ventilāciju? Nu, viss tiešākais, tādēļ, ka Eiropa, mēs dzīvojam Eiropā, un Eiropa ir noskaņota glābt to planētu, rada dažādas vienošanās direktīvas uz to direktīvu pamata, savukārt mūsu valstī to, piemēram, energoefektivitātes likums, ar likuma spēku mēs tā kā grasamies glābt to planētu. Rezultātā, piemēram, normatīvajā bāzē ir ietverts prasības par ēku blīvumu. Tātad ēkās ir jānovērš nekontrolējums gaisa plūsmas, ar kurām arī mēs zaudējam lielu enerģijas daudzumu, ja tajā ēkā vienkārši pastāv caurvējš. Ja? Līdz ar to ir konkrēts, pavisam konkrēts prasības par gaisa blīvumu klasi dažādu tipu ēkā. Tiek veikti gaisa blīvuma testi ar vienu mērķi, ja mēs te lasam, tad piemēram mēs lasam, ka tas ir izmaksas. Ja? Tātad, nu, samazināt izmaksas, bet tas gala mērķis jau faktiski samazināt enerģijas patēriņu, lai tā sēks netērē tik daudz to enerģiju. Nu, lūk, un vēl blakus dažādi aspekti, kurus jau tikko mēs arī dzirdējām, ja, tas ir putekļi, smakas, trokšņi, ziedputekšņi alerģijām, respektīvi ir vēl vesela virkne citu iemeslu, kādēļ tai ēkai tomēr ir jābūt blīvai. Nu, šeit es gribu pievērst jūsu uzmanību, tas gan uz daudz dzīvokļu ēkām tā kā mazāk attiecas, bet uz privātu mājām, ja jūs izmantojat atklātu uguni, tad, protams, jāpadomā, kur tad tas degšanas process ņems to skābekli, ja, to gaisu. Tātad, ja ēka ir neblīva, vējš viņu būtiski ietekmē, un vienā tādā vējainā ziemas naktī faktiski mēs varam zaudēt tikpat daudz enerģijas, kā varbūt veselā mēnesī, jo neaizmirsīsim, ka te kaut kur kurās gāze pašlaik, apkuras katlā, kas tās ēkas cenšas sasildīt, ja? Šinī seminārā tika lūgts, nu, iespējami piezemēti, nu, tā vienkārši izskaidrot. Nu, tad te faktiski nav īpaši neko, ko skaidrot. Katram cilvēkam ir pilnīgi pašsaprotam, ja mēs atveram logu, tad siltais gaiss mūks prom no tās telpas un augstais gāzīsies iekšā. Un kaut kur atradīsies neitrāla zona, kur nav ne retinājums, ne virsspiediens. Bet to, ka tieši tāda pati parādība izpaužās ēkā, nu, tā kā, tas tā kā nav pašsaprotams, ja? Jo arī ēkā ir kāda neitrālā zona, ir retinājuma zona un ir virspiediena zona, kur gaiss cenšas zemākos stāvos ielausties iekšā, ēka pa vertikāli ir saistīta ar kāpņu telpu, ar komunikāciju šahtām, nu, ar liftu šahtām, ar atkritumu vadiem, ar daudz ko ir saistīta pa vertikāli. Līdz ar to kaut kur būs retinājuma zona, kaut kur virspiediena zona.
Un jo ēka būs augstāka, jo šī velkne būs intensīvāka, un jo ārā būs augstāks, jo šī vilkme būs intensīvāka. Un otrādi, jo ēka ir zemāka, jo viņa ir blīvāka, jo ārā ir siltāks, varbūt vasarā tas grafiks vispār var pagriezties pretējā virzienā. Nu, lūk, tas tā kā būtu, manuprāt, arī nu, izskaidrots. Un, ja mēs skatāmies uz tādām deriņstāvu vai vēl augstākām ēkām, tad, protams, pirmos stāvos dabiskās ventilācijas kanāls strādā ar tādu intensitāti, ka tas cilvēks vispār nevar sadzīvot ar to dabiskās ventilācijas kanālu, jo tā vilkme tik intensīva, ka to dzīvokli pārdzesē. Savukārt augšējos stāvos iespējams tā kanāla augstums ir tik mazs, ka iespējams pat tā ventilācija ir par mazu. Ja? Nu tātad, jo zemāk ir ārgais temperatūra, jo vairāk mēs zaudēsim neblīvās ēkās un tādās ēkās, kuras ir aprīkotas ar dabisko ventilāciju. Un mums viņi jāpanāk, lai viņas būtu blīvas. Šeit es tomēr atļāvos parādīt dažas formulas un dažas aprēķinas. Tas ir, dabisko ventilācija ir vispār pieņemti, kā aprēķina pie plus 5 grādiem ārgais temperatūra. Ja šī ārgais temperatūra nokrītās līdz mīnus 20 grādiem, protams, gaisa tilpumās ievērojami pieaug ārgais tilpumās, un jūs redzat, ka šie te paskāli, kuri jau tā faktiski ir niecīgi tajā dabiskās ventilācijas darbībā, tad izmainās turpat vai trīs reizes. Ja? Tātad mēs esam aprēķinājuši kanālus pie plus 5 grādiem, bet pie mīnus 20 grādiem mums trīskāršojās vilkme. Ja? Līdz ar to var izdarīt tādas secinājumas, ka dabiskās ventilācijas intensitāte ir faktiski neatkarīga no cilvēka, tā ir atkarīga no ārgais temperatūras, no vēja ietekmes uz ēku un no tādiem faktoriem, kurus mēs nevaram nekādā veidā ietekmēt. Un ja ēkas fasādē tiek izdarīt kādu iejaukšanās, mēs, piemēram, esam ielikuši to kvalitatīvo, blīvo logu, un pēc tam mēs viņā iebūvējam kaut kādas spraugas, vai mēs urbjam fasādē kaut kādus caurumus, vienalga jebkādiem mērķiem, ja? Tad faktiski mēs atkāpjamies vienu solu uz atpakaļ. Mums tā ēka tā kā ir izgājis pārbaudi, ka viņa tiešām ir blīva, un tad mēs viņu saurbinam to fasādi, respektīvi tas ir solis uz to, ka atkal ir risks, ka būs nekontrolējams gaisa kustības kādas ēkā, un viņi vienalga zaudēs siltumu. Nu, un savukārt, to mēs arī tikko dzirdējām, savukārt otrs aspekts ir kaut tāds, ka ja cilvēks grib taupīt to enerģiju un barikādē visas tās spraugas ciet, vai kā mēs konkursā energoefektīvākā ēka savā laikā redzējām, kur cilvēks mūsdienīgam logam vēl ir aizlīmējis ar lentēm, to logu vispār aizlīmējis, ka viņu vispār nevar nemaz atvērt, ja? Un viņš brīnās, viņš saka, jūs teicāt, ka jūs esat žūri energoefektīvākā ēka, vai tad es kaut ko daru nepareizi, ja? Viņš saka, es reku rūpējos ļoti, ja? Nu, tad mēs nonākam atkal otrā absurdā, ka tā ēka kļūst par slimu ēku, un cilvēkam tā nav veselīga vide. Un visbeidzot nākas secināt, ka vienīgais veids, kā gan iegūt veselīgu vidi telpās, gan taupīt enerģiju, tas ir, ka mums ir jāatņem tomēr siltums tam piesārņotajam gaisam un jānodot tam augstajam pieplūdes gaisam, un to var izdarīt mehāniskā pieplūdes nosūtas ventilācijas sistēmā ar siltumu atgūšanu. Nu jā, un tad te uzpildēja vēl, Ines man atsūtīja vēl vienu jautājumu. Uzpildēja tāds jautājums, ko tad tagad darīt, kad daudz dzīvokļu objektos, tātad pēc ugunsdrošības un ugunsdzēsības likuma 12. Panta. Nu tā kā ir aizbarikādēt vairs to ventilācijas kanālu, mēs nedrīkstam. Nu, pirmais, kas man, protams, ļoti iekrīt acīs, ja, tas ir, ka ugunsdzēsības gan normatīvos, gan viņu valdības gov.lv mājaslapā, ja, figurē visur dabīgā, dabīgās un tā tālāk. Lai gan
Jau 20 gadus atpakaļ ar valodniekiem tas tika rūpīgi izdiskutēts, un dabiski ir materiāli, un procesi ir dabīgi. Ja? Tātad līdz ar to mums jādēvē to par dabisko ventilāciju, nevis par dabīgo. Ja? Un tas ir gan Zinātņu akadēmijas terminoloģijas vārnicā, gan arī LBN-ā ietverts. Ja? Tad atbildot par to, ķersimies tagad pie būtības, ja? Jo varbūt tas nav tik ļoti būtiski, kā mēs nodēvējam šo te procesu. Ja? Bet šeit, ja parēķina, tur iepriekšējais aprēķins bija 10 metru augstam kanālam. Pēdējā stāvā mēs ļoti labi saprotam, ka tur tas kanāls ir kādi tikai 3 metri. Ja? Tad jūs redzat, ka tas jau tā niecīgā veltme, viņi pārvēršas par kaut kādiem 5, 2 vai 2 pat paskāliem. Ja? Tas nozīmē, pat ja tas kanāls nav aizbarikādēts, tad vienalga pastāv risks, ka tā izplūdusī negadījuma pēc izplūdusī dabas gāze no tā dzīvokļa projām vispār netiks. Ja? Bet mēs taču negribam neko tādu piedzīvot. Mēs taču negribam zaudēt savus tuveniekus un arī papildināt šo te negadījumu kolekciju ar vēl kādiem papildus bildēm no mūsu valsts. Nu, ja mēs to negribam, ja mēs negribam to piedzīvot, nu, tad galu galā mums ir jāaicina iedzīvotājs neriskēt un neaizbarikādēt tos dabiskās ventilācijas kanālus, kuru uzdevums ir tur gāzi, tomēr dabūt ārā no tā sēks, ja viņa gadījumā tur izplūst. Paldies par uzmanību. Jautājumi? Man būtu divi, laikam, jautājums. Daudzīvot mājām arī ir tās problēmas, daudz saskārušies. Renovācija viss labi, nodīvēja, viss atzīst līvumu prasībām, un pēc tam novērdās, pēc viss skaisti. Bet sākās tāds nianses. Nemotrāk gaisa kulis, nu, tā vairs nav. Bet ir problēma, mēs nekturē ārā samukļoties. Dzīvokļos sāk iepūst gaisa pa vienu kanālu, otru kanālu viņš iet prom. Un noteikti, ka mūvēt gaisa kustīt, bet faktiski viņi noteikti dabiski. Un tur tā problēma ir, ka sākās dzīvokļu īpašniekiem problēmas ar augsto gaisa, nemotrāk piepūst. Nu, viens dzīvo pīpšanks teica, ka viņam poršu uz galvu, bet tās viesti viņam šeit neizkūst. Plus 11. Tas tāds interesants, ko tas notiek tagad. Jā, bet šķiet, ka... Es nezinu, es varu atkārtoties, bet šķiet, ka es tieši tā teicu, ka ir diezgan absurdi, ja mēs ēku pārbaudam uz blīvuma klasi, tagad viņa to blīvuma klasi ir izturējusi, mēs izdodam attiecīgu dokumentu, un pēc tam saurbinam fasādu vai atveram kaut kādas spraugas. Nu, tas ir tā kā... Nē, es pēc. Nu, jā, bet dabiskā ventilācija nav tas ceļš uz to planētas glābšanu un uz tā enerģijas taupīšanu. Un, protams, ir pilnīgi saprotams, ka daudz dzīvokļu ēkās, kur ir privatizēti dzīvokļi, un gan to cilvēku mentalitāte ir būtiski atšķirīga, gan to ģimeņu ekonomiskais stāvoklis ir būtiski atšķirīgs. Līdz ar to, protams, ir naivi iedomāties, ka ja viņi nevar vienoties par ēkas siltināšanu, vai viņi pat nevar vienoties bieži vien par tekoša jumta remontu, ja? Tad vai tad viņi varēs vienoties par kaut kādiem vertikāliem gaisavadiem vai par kaut kādiem relatīvi dārgām sistēmām, kuras ļaustu enerģiju taupīt. Nu, nebūsim naivi, tas droši vien, ka tā nenotiks. Nav tik traki, ir mājas, kur ir vienojušies, un mēs par izcēlājumiem pastāstīsim. Jā, es arī šodien tagad no šīs seminārs teikšos uz gada labākās būs žūrijas apmeklējumu, tas ir pie Arenas Rīga, ir pietstāvīgu ēku, dzīvokļu ēku kvartāls uzbūvēts ar mehāniskās ventilācijas sistēmām katrā dzīvokļa. Es aizbraukšu, tiešām apskatīšos. Ja ambūvēs, tas būtu vispār, nu, vienīgais risinājums, jā. Jā, bet urbināt tās fasādes, nu, tas ir tā kā diezgan dīvaini izskatās. Mēs tagad ieliekam perfektu logu, kurš pilda visas siltuma ekonomijas funkcijas, un pēc tam izurbam viņam blakus kaut kāds sienā caurumu, jā.
Vai atveram lūgumu? Tajā pašā laikā ir jautājums, kas ir gaiša. Cilvēkam kaut kas jāelpo. Tajā pašā laikā var ielikt samēram temperatūras vārstu svaigam gaisam. Regulēt piepūt. Jā. Ar to? Jā, tieši tā. Tātad šīs visas sistēmas mēs varam dēvēt par nosacīti kontrolējumu. Es tā gribēju. Ok, jauna ēka ir jauna ēka, bet, nu, teiksim, vecā ēka, tu dzīvo, tev īsti opcijas nav tur tiem iedzīvotājiem. Tā mēs piekrīt. Tā ir, tev klimata kaut kādu vajag mājās, jā? Nu, tad, piekrīt. Lai tas būtu risinājuši. Piekrīt, es tik tikko to teicu. Ok, nākšais jautājums, teiksim, par tām pašām šahtām, piemēram, ok, virtuvē, nu, daudz grēko liek tos nosūcējs, tad tad veidojās piespiedu šī te ventilācija, dabīgā reiste neeksistē, jā? Jā. Kā ir ar tām pašām vannas istabām? Vannas istabās citi atstāja dabīgo resti, citi vēl ieliektos ar ventilātoru. Ja? Kā tas ar uz kaimiņiem atsaucās? Vai tas, ka piemēram pārējiem, piemēram pieciem stāviem uz parastās restis, tev būs piespiedu šita ventilācija, ja? Tu mauks iekšā savu ventilāciju viņu telpās, vai arī tas tiešām ies augšā veiksmīgi un varbūt pat pavilks līdzi viņu plūsmu? Par vannas istabām piemēra nav, bet par virtuvēm ir piemērs, kur cilvēks sāk sacensties, likt aizvien jaudīgāks un jaudīgāks tos nosūcējs. Un viens, jā, un viens sūdzās, ka viņš ir uzlicis jau divus pretvārstus, un viņam vienalga ir kaimiņu virtuves smaka viņa dzīvoklī, bet viņam ir tik jaudīgs nosūcējs, ka viņš ir sasūcis pats caur kārtni telpu iespējams, tos pārējo dzīvokļu smaku savā dzīvokļu. Līdz ar to neizpratni par šiem te, procesiem gan projektētāju vidū, kuri projektē apvienotos kanālus, gan iedzīvotāju vidū ir diezgan liela, ja? Un tādēļ droši vien arī tiek rīkots seminārs, lai nu, kaut kādam kaut kā mēs izdiskutētu un pie kaut kāda kopsaucēja nonāktu. Jā, jo cik ir bijušas sarunas diskusijas, viedokļi atšķirās. Tāpēc, ka ir esošajās vecajās mājās, ir tikai dabīgā nosūks. Pieplūdes nav, pieplūde ir infiltrācija. Ja? Ja mēs tagad to māju nopakojam, renovējam, ja? Tad jau tā dabīgā nosūks nestrādā, jo viņai nav kur ņemt. Un tad mēs izurbjam caurumu sienā. Kāds būtu labākais risinājums, lai kaut kāda tā ventilācija notiek? Poļeg, kā jāgadās? Tagad nākošie, paklaus, nākošie, nākošās prezentācijas būs tieši par tiem risinājumiem. Mums stāstīs par to, kā Maltumā redzēs šās Poļegam, būs reāli jautājums. Jā, tieši tā. Tieši tā. Mūsu nabadzības apstākļos, kur mēs, kur mums tā kā Trumpam savs kreklis ir to, mums nav vēlme ieguldīt kaut kādas līdzekļas vai kaut kādas pūles, lai to planētu glābtu, nu, tad mēs nonākam pie tā, ka mēs urbinam tos fasādi. Nu, tā ir, nu, tā ir tā